Šodien uz preču apskatā pelnu sūcējs Nutuli. Mazliet par tehniskajiem datiem. Motora jauda 500 vatu. Sūkšanas jauda 16 kilopaskali. Elektrības kabeļa garums ir 4,5 metri. Un sūkšanas caurules garums ir 1,5 metri. Tvertnes ietilpība ir 18 litri. Elektrības kabelis tiešām pietiekoši garš. Tad atvērsim. Pavelku fiksatorus. Ir noņemams. Šādi te. Tas ir filtrs ar motoru. Šādi te var būt. Tvertne izskatās šādi. Tvertne no nerūsējošā tērauda. Uzliek pāku. Nofiksē ar fiksatoriem. Tad šeit ir sūkšanas cauruli. Ar uzgali. Uzgalis noņemams. Uzgalis ir no alumīnija. Sūkšanas cauruli ir vienkārši pievienot, vienkārši iestuņu savienojumu kārtībā. Šeit ieslēgšanas slēdzes. Tagad pamēģināsim pelnu sūcēju darbību.
lūk, filtrs izskatās uzreiz pēc sūkšanas. Un tā izskatās pelnu tvertne pēc pelnu izsūkšanas.